Skolēna sapnis ļauj apspiestajām prāta atskaņām izdzīvot fantāziju, kā arī glābi apziņu no domām, kas pēkšņi var izraisīt šoku. Sveicināt skatītāji, klausītāji, es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šodien atrodos Rēzeknē. Un kārtējo reizi pie jaukās foršās Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas. Tātad šeit ir tehnoloģiju akadēmijas galvenais korpus. Tur ir informāciju tehnoloģijas centrs. Un šeit ir inženieru fakultāte. Vairāk man tā kā sanāk uzturēties inženieru fakultātē. Bet gadās arī citur pabūt. Veiksim nelielo teritorijas apskatu. Šodien izskatās, ka viss ir savākts. Jo iepriekš, kad es šeit biju, te garām gājēji taisa banketus uz šiem soliņiem. Dzer visu, ko. Tur šņābi, Jack Daniels, lūdzu, šampītis, viss kā pie cilvēkiem. Dizains tās diezgan interesants, savdabīgs, ļoti daudz konstrukcijā izmantoti stikli, izmantots arī finieris. Man kaut kāda nelāga aizdoma. Tas īsti nav mitru misturīgais finieris. Kaut kas nav riktīgi, kaut kā tehnoloģija, viņš drīz sabruks, diezgan bēdīgi. Varēja kaut kādu tehnoloģiju izdomāt, un tā bēdīgi. Jā, tur nedaudz drūp, bet nu ko padarīt. Te ir pat velosipēdu novietnes. Vismaz izskatās, ka šeit varētu novietot velosipēdus, vai arī mazās barjeriņas. Ievēlies nokļūt, pat ej no otras puses tur rakstīts. Un kā vienmēr visur ir šitās, ten, kad drīkst tikai. Kā ir kaut kādas atļaujas. Es nezinu, vai te ir kā ogrē, kad pašvaldības policisti skraida apkārt. Nu, dažreiz jāskraida un nu, parasti jau uz izsaukumiem. Apskatīsimies džamburgeru, kas tur ir, kāds tur ir. Nodegustēsim. Esmu ticis pie šāda skaista burgeru komplektiņa. Bistes pekona burgeru komplektiņa. 5 eiro. 330 ml. Tā kā sāksim ar prikārtējiem. Nomērīsim ar savu prikārt lielu. Ir 8 centipetri, nu pagašos, 3 baļas sistēmā, kā parasti, tad nogašos. Nu ko, dārgie draugi, baigi labi, garšīgi, 3 baļas no 3. Un šoreiz pat mainājas, ja tie ir labi, ir poši. Tagad nomērīsim pašu burgeru. Diametrā, dārgie draugi, diametrā 10 būs. Ir tad, kas mums šeit riekšā. Tad noņemsim šo porciju nos. Pārsīta. Košas maža, maizīs. Tā, kas te vēl iekšā ķīnas kāpot. Viena lapa, tikai viena, varēja būt vairāk. Tā, vistiņa, bekoniša. Nā, viss ir tāds diezgan koša. Jā. Tad kā kaut ko te liek. Jā. Un bekona kādas tā lapiņas. Koša. Nogašos. Kā tad ir šis vistas bekona burgers? Labi? Sākam. Viens no labākajiem burgeriem. Riktīgi garšīgs. Riktīgi foršs. Tiešām. 5 eiro komplekts. Adekvāta cena. Viss foršs. Reāli labs enjoy dzēriens. Būtībā viens no labākajiem burgeriem kāds smēķi. Kopējā atzīme. 3 baules. Te nav ko teikt. Foršs burgers. Milzonīgs. Paldies, ka skatījāties šo video līdz galam. Ar jums kopā bija Edgars. Uz drīzumu tiešanos. Tālūk, šī ir Jamburger kafejnīca. Tīri labi iesaku, ja esiet Rēzeknē. Kāpēc gan nē, ja vēlties redzēt un arī tā kā apēst kādu burgeru. Es domāju, nekāda problēma var arī te. Es nezinu, vai šeit ir McDonald's. Ne, man liekas, Heisburgers varbūt ir. Nezinu, tik smalki. Bet neko, milzonīgs paldies, ka noskatījies. Došos vien tālāk. Oi, ko var darīt, ejot uz mašīnu? Protams, skatīsimies Jarāni. Jārāns kaut kur staigā, es arī staigāju. Bet tas viss kārtībā. Tad viņi tur spiež, tad mums ir jāpaspēj, mēs varēsim nolasīt. Viņi tiešām varētu, ka šeit ir viņu naturālais habitāts, kur viņi uzturās, kur viņi dzīvo. Dosimies tā. Un šeit mēs redzam cilvēku savā. Yes.
Sapulēsim, mēģināsim tikt iekšā, mēģināsim paspēt.